vienkārši lielu vecumu. Nu tā, vilcienā mēs esam iekāpuši. Dodamies. Dažs labs skatījā. Cer, ka savu vēl spēt pēdējo reizi vienīgi. Bet nu, to mēs vēl skatīsimies. Labi. Uz vien maz avantūrī. Stiprākais no mūsu braucījiem ir iets, ko sēž. Otrs stiprākais ir iets, ko? Tā Latna. Es uz riteņa gadu es uzkāpšu šogad trešo reizi. Paredzēts ir Valmija Raineži. Melo, ceturto. Nu labi, ceturto. Vakar atzīt. Paredzēts ir Valmija Raineži. Zaļais ir dzelzceļš. Un rītā atpakaļ tad. Nu, redzēs, kā būs. Turpināsim reportāžu bišķi vēlāk. Manējie korifāni, korifantusi un ēd. Man jau neviens pa pamanību nerūpējās. Pašam bija jāiet rūpēties. Par tili. Tā. Jā. Andrītim vajagot aiziet pačurāt. Viņš tagad centīsies iedolēt, lai uz funkciju patur. Es esmu nezinu. Operators. Tev jau tikai paturēt. Es piedāvāju, ka Andrītim varētu kāds paturēt. Andrīt nemieza, kad ir bildēji labi. Dzeram to, kas ir cieti, kad ir. Tā, kas ir cieti, kas vaļā. Kas vaļā, jau. Es domāju, prāti, jau, ka... Jā, un tā mums te notiekās. Tas ir mūsu tas pirmais zaļais pieturiņš. Laikot es parasti... Tu nofilmē to, Anni, kā. Nē, es nestāvēšu. Un tās mums ir Andriuši. Andri, ko tu skaties? Ne? Kas tev ir liec iekšā? Es nekur. Redz, viena lipa ir tev, otra tu, tāpēc ir kaut kā. Tas ir zināms, es nekur nesteidzos. Mums pašlaik ir Andris vienīgais, kas tāds stresains ir, es nezinu. Andrim nedrīkst neko jaunu dot vispār. Kākiņš guļ. Kur zākis? A tur ir pīļš. Tur tev... Jā. Man jau vairāk liekas, ka tur tas ir pareizais kaķis, dzīvi prom to nepareizo zaķi. Jā, viņš pareiz ticīgo zaķi dzīvi. Jā, jā. Luterāņu un katoļu ticīgais kaķis tas bija. Tas sievišķis gan laikam sēdēja tajā savā tamburā, ne, kas viņa tu skaitās. A, viņai tāds darbs, ka? Es zinu, viņa laikam gumam. Es te sēju, kabūzī visi braukā, tur. Liecies mierā, viņai pirmam kārtām tas ir viņas darbs, un otrām kārtām es domāju, ka mēs neesam tie... Mēs bijām tie vieni no mierīgākie. Es vispār runāju to, ka viņa klausījās, viņa duris man attaisīja, lai dzirdētu. Visi kaut kur ir bijuši, bet viņa tik sēž tajā vagonā. Labi, braucam tā. Thank you.
Tā, nu vismaz kaut kādu posmu vēl var braukt, kā bērns brauc. Tad tekšu vajadzētu uztaisīt vien privaļčiku pie šitādas svaigas ūdes makra. Tecinām, sāks kundi. Tev jau nav jēd tas makra, bet jāost. Rīt kaut kur. Nē, mēs tu jau tev pārvietojies visu laiku, ne jau esi. Jau piecēju kuņu sūdā iekalp. Pogus pied... Noraudājies, es nabagu fotogrāfs nevaru savākt, kad modeļus. Cik tev esi par to mēlu staigāt? Vēders viņai sāp pārpārts un dzendēs arī. Atkal viņu vien pats sev fotogrāfēt. Uztais puku, viņš būs kārtība. Ja vēl varēs aizbrā, aizminam, kurš var iestrīt. Okay. Tu štirīji labi, pasties, kā viņi saštirīti ir. Tu neko, tu tik, nu labi, pūt ārā, pebrīt. Tu viņi kādreiz tik daudz esi noraidinājis par visu savu cīnu. Pēdējā laikā mums sanāk tas. Nu, ko tu tagad dari? Pazīs, kā profesionāls fotogrāfs mūs meklē. Jā, man darbā patīk. Tu skaties bildēji labāk. Tā viņa vēl pusstundu ķer. Viņa jau ir noķērusi. Viņa jau ir štirs. O, ir. Hai! Nu, beidzot ir. Nu, neraudi pekainīt. Neraudi, es pied... Ritenis nav! Ar to mani šur. Nu pagaidi, mēs to riteni paņemsim, tad noliksim priekšā. Un tāds, tad es pat nēsu. Tad es domāju, tev pats pazūd sev pazaudē. Pats tevi neredz tik viens atcer. Labi, ieliksim mēs to riteni, lai... Tagad tas ritenis arī ir, jā? Tagad es nēsu, jā. tagad Andrs nav. Es esmu jau. Nāc te. O, šitajā vietiņā, vo. O, tagad... Smaidiņu? Ritenis ir? Ritenis ir? Jā. Ir? Spīdumetru var redzēt? Tornis arī bišķiņieku. Nē, tornis nenesīšu. Ja tagad darbā man kāds pateik, man novaduši lanu uz asarāju. Tas ir sūds! Tas ir sūds, jūs vēl neesat redzējuši. Pie mujāņi, kad baltā torni, kā lai es viņu novedu līdz asarāju. Andris, skaties, beidzot morsku, beidzot. Tagad nopietni jātais. Beidzot, to tā. Beidzīgs, tas un beidzīgs sēņas. O, beidzot, sanāca bilžu. Es pie fotogrāfa tik jau nebija nogu. Tu taču esi pie fotogrāfa tagad? Uz pasi, kad... Tā, nu tagad tu izdarīji? Tagad vajag iečikināties, ja? Man arī tad atstu. Mēs varam iet. Mēs varam iet beidzot, jā? Mēs esam brīvi. Nu tā, tā mēs esam nonākuši pie Mujāņa baltā torņa. Noraudinājuši mūsu galveno iegadīgu žurnālistu. Es jau tikai tāds operātors vien esi, kad te mums ir galvenais žurnālists. Nu, tas ir mūsu galvenais ūdenspuika. Kad uz sienu kurpīti ņem tālu jāskiem pakaļ ūdenī, viņš jau nevar ar savu viļuku pabraukt. Toši ūdens jālai jārā. Nē, lai jārā, labāk attais vien kolvaļā. Mums vēl priekšā ir daudzi kilometri. Mēs atbraucām pie astoņjāņiem. Astoņjāņi. O, tur pat ir kaut kas anotācija, kā te uzvesties. Jā, iekšējās kārtības noteikumi tie ir. Tās pulcijas grīdē no ritiņa nolec. Jā.
Ar tevi viņi tikai kājas runā, mīļi, viņi tikai kājas. Ko tu tur lasēji uz tā staba, mīļam? Ko tu uz tā staba izlasīji gudru? 69? Tā jau nav tik trakni mazam. Jau 20 no mīti. O! Viņš man biškiņ traucē. Ja? Neskriešu tagad, apsties, kas tur priekšā darās. Tu ar tur skaties prātīgi, neiepisties kaut kur lejā. Parunā ar sevi, sevi. Briede. Rek, ko man brauc pats mīļu viņš. Brauc kā bried. Brauc kā bried, gan izējiem nobrauc no tā ceļa nost. Nu nevāk, es izvilku. Nevāk, Jori, trenēties tāpēc. Šitien gan es izvilku tādā fotogrāfijā. Jā, dari tā. Kur mūsu fotokorespondents staigā, kad ir paparacis, kad pa tēlo stirni. Tēlo stirni, kad ir paparacis mūsējais. Jā, tāds labs. Nē, īstenībā pagaidām man maršruts patīk. Nē, te nav tik nomuļa, tas vertikāli imažos bija, kad tur bija vispār. Šitā ar stiga un apkārt koki un viss. Nē, nu redz, šitas jau diezgan pavecas, kad bānīca. Eko nāk mūsu papa racis. Papa racis. Inzam, ko tas papa ir racis, ka ir apnācis papa racis. Ķeblīte nevajag? Mēs četrāps nomatīsimies. Tā būs, kas ko pakāpties. Es tev avīzīt iedos. Bīstami, uz to var paslīdēt. Briede. Eko samaļotu nofilmē. Esam mēs skaisti piloti, lidojam uz savu floti. Mums viņš to māja pretī. Dēlētni. Ava tu pat nezinu. Neuzinās. Arī fotogrāfi. Moši tur ar kāds. Papa, kas racis brauc. Tā. Esmu prātīga šo bakuļu. Nu, tu esi prātīga. Saldāk. Es būtu zināju. Vidz, viņai ir arī 6 baterijas. Viņa paņem 2 līdz. Man ir tieši tik pat daudz, bet man viņas visi ir līdz. Mīļam, tu taisījies visu laiku, un man bija vesela. Kāds maziņais. Nu, ka šī maziņais ko? Kāpēc staigā pa ceļu, ko maziņais? A, nu, ka iet? Iet zālītē maziņais. Maziņais iet zāliņā. Iet zāliņā.
Kas te, nu? Ko tu tur pa bābām braukā? Es tur ar drakončiku sasveicināju. Kas re? Tu to tirzi? Jā, man vajadzēja sasveicināt. Kas mums ir? No, ķops paņēma nolēdu lažvihedi. 3 km pa 1000 nominām. Jālāk apakaļ. Nu, sākums pūgacīt jāsagaļ. Mums pūgacīt jau nāk tos. Partizāns. Jālāk ir atpakaļ 3 km. Un tad mēs atrasam nositušies nos no maršrutā. Bet tas otrs ceļš nebija labāks, nekad skatīsimies. Dotajā momentā mums ir šķērslis priekšā. Nepārvarams pašlaik. Saules un vasarā vēl mēs te mierīgi pāriet pāri. Tagad ne. Labi, domāsim, risināsim. Kur mūs ir nav izkļūst sauli? Eko nāk mūsu galvenais izlūks. No otras puses. Un viņam būtu nav smaidīgs. Viņš nav smaidīgs. Izraudājas ir pirmīt. Nu jā, pasmējās teikt, lai paraudētu visu kārtībā. Mazāk čurās. Nu, tagad mums jādodas ir uz turieni taisni priekšā ceļš. Apupeķi. Pēdējo reizi, kad es apskatījos, zīmi, bikli bija 5,5 km. Nu? Pie tā tilta vajadzēja būt dikļu pilī. Tagad man rāda 4,5 km. Un vispār uz turieni jābrauc, nevis uz zainažiem. Tu kādreiz dzīves arī māk atšķirt? Tu redz, ko parādīts ir. Dikļu koncerta zāle ir uz turieni, pa to ot uz turieni, pa šoseju. Vienalga. Modern Talkings vienalga kādā izpildījumā, tas pulcītē tā kā tāds štirs. A kas notiks, ja džeks pabūtas? Tā viss sāks mēnesis gaismu atpakaļ mīties. Nu, bet protams. Es par to laiku mašu, kā es nesīšu trepes. Es izpārts viņās nojūtīšos. Kā? Dar tā. Jo zini, ka tev mans nožē. Nu, ko tu filmēji tagad? Uz mani tu filmēji? Tu tagad tāda vārna sēdi kokā. Melnā vārna pazūcaki, lūdzu manu vārdu, melnā vārna. Kam lai tevi rādu, melnā vārna. Brīdz, kā es nokāpšu lejā, es nezinu man rokas, kad es netur varu. Thank you.
Vecums kā plējā. Vecumam biks, plīs. Tā ladna. Vecums ir. Nav jau nemaz tāds vecums. Nu, pagaidi, tu pats teici. Es tev neizdomāju. Es esi jaunums. Nu, bišķiņ tālāk jau paliec. Pie tā bērns tur projām. Nē, nu, bija labi, okay, bija uzrakstīts. Bet, nu, es neuzskatu, ka tur tā vajadzētu darīt. Nu, lai būtu episkāk. Piziet? Jā, o tāds ir varoņi. Šitas teikeni speciāli man uzdzina kokā. Jā, jā, gribēju vēl trepis novākt. Viņi man nemīlēs. Man galīgi bija apamest. No, smukie skati mani. Visi mani smukie skati. Visi mani smukie skati. Es jums visiem smukiem skatiem. Palaidīt jums uz garām. Stājās malā. Garām laidēji. Es jau bremzi parādīju jums. Bremzi. Jā, es stāvu pie kača. Kāds varbūt nāks man turēt viteni? Tas arī ir godi roli. Un tad ej. Ozols. Kāds ir paukst. Ahevirze. Nu, šo za hrīn? Tagad tikai nekāpēc. Tev uz čia stampiņu nevajag? Vai. Ko? Pagaidus, mēs uz turieni jākļūt. Tu brīdz, uzreiz kāp uz cietoju, Heļi. Jā, esmu. Kad jūs esi, tu jau uz laiku pa mīksto staigā. O, mīļams pa mīksto, tagad pārgājis cieto. Šitas ir mīksts. Es nezinu, cik viņš augstu ir. Nu, tā zīmulīti ieraksti. Viņš lai tikai čops, čops, čops. Kurā veļa? Tas būtu keči. Tas būtu krūtākais. Zini tā dziesmiņa, šur vai dirši, tur vai dirši, mēs malā vai dirši. Gan jau, ka es ieraudzītu, ka es grabu to sirdi. Mēs kā, lai es tev padod roku tagad? Kā, lai es tev roku padodu? Blīdz pagaidi. Nu, tu līdās aiziešu tev palīgā jau cenā. Pagaidi, dod čurp roku, Johedi. Turies tev stingru roku, Johedi. Stingru vīriešu roku. Nes kaut kādu zinu tur šito teigu arī buču iedot tagad man. Čo tvoja vzela? Kač vzela. Oh, kakā je ti tvoja? Klausies, ko tu tur darīs zem tilti, ne? Uļnā kārā zēs lopiņas jāskrēso. Brīdz jāķi apstās. Šašliks. Šašliks.
Lai tevi mazliet pārsteigtu, es pievilku sev klāt. Nu, pasties, kā mēs braucam tā kā tādi, ja arī trīs muškaķori. Pakači vai... Dračuļjāns kaut kur nosvīdzis. Taisni! Es kamēr skatās pa kreisi, pa labi, tikmēr bļēķikai sanāk. Put! Jopt vai maķerāra? Gandrīz vai? Jā, jā, tu dabūsi. Skatās labāk, kad viņi nāk un skatās. E, pagaidi, mīļam, panāc šurp. Šurp panāc, te trepītes lejā. Tev būs jāfilmē. Nu, tad prātīgi ej. Augstāk kāp, nekāp tik zem. Še. Vēl kādu laiku varbūt tās izturēs. Brīdz atkal riskēju savu veselību. Normāli, ne? Tas ir geokačiņš. Tas nav tikai priekam. Tas arī sportam. Sportam un atpūtam. Brīdz, kur tev ir? Taču, tu interesanti zināk, kam tās trepītes ir domāts iet peldēties? Tās visos sūdos iekas. Tu zini, tur ir akmeņi, tur ir koki. Es tur nekaut. Tā jau tik āliņģi jāiet. Kāda āliņģi, tik dziļš tur arī nav. Ja es redzu, kas tur iekšā ir. Visām prikrēlām. Man plecs sāp. Vienkārši pipiet. Man mugurs Nē, tas ir plecs. Kur tais ar invalīdiem es sācis braukt? Pats blins knap no riteņa var nokāpt. Nedirš. Varonis nāk. Varons ir. Tu filmē man, kur tu filmē? Filmē kārtīgo tā, lai varon. Nu, izvīd. Varon. Ei! Niekā sūda. Sūda pret mājām kājām atlac. Nu? Domāju, ka jā. Nu, redzēs, līdz salas grīvā aizbrauksim. Nu, o. Eku viens jau trenējas, jau dirsiņu. Ja nebūtu vēstis par lietu, es pilnīgi nestresotu. Šoreiz tikai tas man. Nu, uzdzentoju mazliet to, kāpēc es gribu steigties, kāpēc es gribu braukt. Pagaidām nav no kurienes. Man būtu pilnīgi par kājas nebūt. Īsti savākties. Nu tā. Andriuka nāk! Reku nāk mūsu Andriuka! O! Viņš tā kā riktīgs kādi čučmeksi kādi bauliem. Viņš nāk tā kā čučmeks. Bandana viņam jāuztaisa. Jā.
Labi taisies. Sākāt, man dupļot jāc. Es saprotu, noņem masku nos. Atslēgs norislējā? Jā. Nē, tur nolik uz galdu? Es atdevu rokās. Paprasti pateicu paldies par iesmīlību un tā tā. Es izdarīju. Spogacīts stresā vienīgais pa lietu. Nē, tas... Sorry, tas viss ir tikai daļ tā... Tas, ka es te kaut ko mazliet stresos un ka es cenšos steigties tikai daļ tā. Nu, viņš var noķert tev jebkuru brītu, līdz 5 minūtēm. Andri, mums vispār patreiz ir haļava. Es par to, ko es vakar teicu, ka raksti vēl arī Gasparam, ka mums var tikai paveikties ar veiksmi. Un veiksmi ir mūsu gadi otrs vārds. Patreiz mums viņi ir vienkārši super, tāpēc es viņu gribu izmantot. Ja tu veiksmi nevar netiesīt somu. Nu, viss. Uzmet virsū, pajahaļ. Nu, pareiz, tā kā čučmīk uzmet uz kamieļu un sēž virsū gadi un brauc tālāk. Ja trešdaļ es nomontējis. Lietas tas ir tie ir labi. Atspirdzinoši. Nu ko, esam veiksmīgi tikus līdz skultei. Slapi. Šitā tik slapi. Nu, redzi, kā pila. O, tā. Sākumā bija cerīga nelija, bet nu tad, diemžēl, pie 16. Kilometra jau sāka mums līt. Nobraucām 62 kilometrus. Nu, zbogam, kas citi jāsaka, kā būs, tā būs.